Esam tagad. Labdien visiem šajā veselības pusstundā. Centīsimies, protams, arī iekļauties pusstundā, bet jūs zināt, ka mums gadās dažādi. Mēs esam ar informāciju bagātas, gribam jums visu pastāstīt un padalīties. Tad šodien mums ir fantastiska tēma, kā saist audi. Un es katru reizi, gatavojoties uz lekciju, tiešām esmu ārkārtīgi priecīga par to, ka man ir šī iespēja papildus vienmēr gatavoties un atcerēties šīs lietas, kas ikdienā liekas ļoti, ļoti saprotamas un pašsaprotamas. Nu, lūk, un šodien tēma par saistaudiem, ejot, atkārtojot visu. Šo informāciju par to tā ikdienā, tas ir tik ļoti svarīgi, jo tiešām ikdienas kustībā, koordinācijā mēs pat neiedomājamies, kādas muskuļu grupas mums strādā, vai mums skelets strādā, visas šīs saites, kas ir ārkārtīgi svarīgi, un vēl kāpēc mūsdienās tas ir ļoti svarīgi, jo mums ir šis ļoti izteiktais skaistuma kults, vai ne? Auditorija, es ceru, ka man piekritīs. Jā, Anitīte māja ar galvu saka, jā, jo man arī aug jaunas sievietes mājās, jaunas meitenes, un es pēc viņām arī vēroju, ka tiešām šis skaistuma kults ir ārkārtīgi svarīgs. Tad, nu, lūk, mums šodien ir tā iespēja pastāstīt, kā nenodarot savu pāri un nesabojājot savu jau skaistumu, kas mums ir no dabas dots un ar dabas vielām. Kā mēs to varam uzturēt, aktualizēt un saudzēt sevi, kas manā skatījumā ir ļoti, ļoti svarīgi. Nu, lūk, Juri, vai tu uzliksi, lūdzu, manu prezentāciju? Jo uzskates materiāls vienmēr ir ļoti, ļoti svarīgs. Tātad mūsu te šodien saistaudi. Jā, nākamais slaidiņš. Kas tad ir saistaudi? Visi šo vārdu ir dzirdējuši, bet mēs arī es patiesībā tādā, nu tiešām ikdienā līdz tam tā kā nebiju iedzinājusies. Un kas tad ir šie saistaudi? Viņi iedalās tātad četros tipos. Un arī tieši, ja mēs runājam par nervaudiem, tad ļoti svarīgi nervaudiem ir saistaudi dēļ šīs barošanas principa, tāpēc, faktiski, jā, tātad ir arī šie cietie saistaudi, kas ir visas kaulu struktūras, jā, un kaulu struktūras ir, tātad mums šie kauli ir 186 dažādi kauli mūsu organismā, nu, iedomājieties, ļoti, ļoti daudz, jā, tātad ir šie šķidrie saistaudi, šķiedrainie, kad attiecīgi arī, lai mēs šo kustību, koordināciju visu veiktu, jā, tad mums ir šie šķiedrainie saistaudi ļoti svarīgi, jo tie, kas zina, kad ir sastieptas saites vai pastieptas saites, tās ir ārkārtīgi lielas, nepatīkamas sāpes, un, protams, arī attiecīgi pēc tam ir šis kustību traucējums, jā, un želē veida, kas ir visi skrimšļi, jā, visi tātad, visi arī mūsu kustībai, kas ir nepieciešams. Un, protams, arī visa mūsu skaistā āda. Nākamais. Un tātad, principā, šīs funkcijas, ko nodrošina visi šie saistaudi, un liekot šo informāciju kopā, man pašai sanāca tādi, nu, es uzjautrinājos ar to, kad es sapratu, ka, nu, principā, mums viss sastāv no saistaudiem, un nepavēlti arī tātad ir šis teiciens, cik mēs izskatamies, jūtamies un esam jauni vai veci, principā tas pamats viss ir no saistaudu jaunības vai ne tik liels šīs jaunības, ja, jo saistaudu arī mums ir jāsaprot, ka tas ir ne tikai ārējais izskats, ne tikai seja, bet principā tie ir arī absolūti visi iekšējie orgāni, to novietojums, funkcijas, darboties. Spēja starpšūnu šķidrums, jā, aizsardzība pret ārējo vidi,
dažādas šīs, kā jau sākumā minēju, arī nervu audus, nervu šūnas, lai tiktu pabarotas arī tieši arī smadzenēs neiromediatori dažādi. Ja, tad arī šie saista audi ņem līdzdalību, kas ir ārkārtīgi svarīgs. Un kādas tad principā tādas ļoti klasiskas pazīmes, kad nu, ir šis saista audu vājums un kad kaut ko vajadzētu darīt lietas labā? Nu, principā kaut ko jau vajadzētu darīt lietas labā, sākot no 23 gadu vecuma, jo tad attiecīgi pēc mūsu bioloģiskajiem normālajiem procesiem, jā, šis saistaudu vājums lēnām sāk arī veidoties. Tātad saistaudu vājuma pazīmes, samazināta elastitāte, jā, nu, pirmās grumbiņas parādās, varžu kājiņas, ko mēs trausli, asinsvadi un kauli, tātad arī ja ir dažāda kuperoza ādiņa sejiņai vai redzam asinsvadu plīsumus, tad arī mums ir laiks sev aizdomāties par saistaudiem. Locītavu sāpes dažādas, ja, redzes traucējumi, zobu problēmas ar smaganām problēmas, matu izkrišana, jā, kā arī muskuļos, ja samazinās tonus, vai arī šeit nav rakstīts, bet principā, ja dažādu iekšējo orgānu noslīdējumu sievietēm, tā var būt dzemdes noslīdējumi, jā, kas ir viena no tādām visizplatītākajām lietām, tad uzreiz ņemam vērā to, ka mums ir tomēr kaut kas jādara ar saistāvdiem. Nākamais. Jā, un principā te es arī tā kā minēju, ka viss ir iespējams atjaunot, ar to mūsu ķermenis ir vienkārši fantastisks, jo es arī salīdzinu, kāda es biju pirms 10 gadiem un kāda es esmu pēc 10 gadiem, apzināti pielietojot un visu šo metodiku un rūpējoties par saviem saistaudiem, tad es tiešām varu teikt to, ka mūsu ķermenis ir fantastisks, ja mēs viņam dodam visas šīs nepieciešamās vielas, no kā atjaunoties, jo tas ir absolūti loģiski, ja mums nav no kā atjaunoties, tad mēs neatjaunojamies, taču ja mēs dodam visas šīs vielas, no kā tad saistaudiem atjaunoties, tad, piemēram, locītavas, jā, atjaunojas kaulu sistēmas 5 līdz 7 gadu laikā, principā arī dažādas zarnu traktu gļotādi arī atjaunojās 7 dienu laikā. Tā kā tas notiek katram orgānu sistēmai, tas ir dažādos laika periodos, bet tas viss ir iespējams. Nākamais slaidiņš. Un principā, jā, es arī minēju, tad cik tad cilvēks ir jauns vai vecs, tas viss ir rezumē no saistaudiem. Mēs vēlāk jums stāstīsim vēl par produktiem, bet tātad ļoti svarīgs tieši saistaudiem ir šis kolagēns, hialuronskābe, kondroitīts sulfāts, jā, A vitamīns, B6, B9, C, E, D, K vitamīns un attiecīgi arī sērs, cinks, varš, jā, varat droši nofotografēt šo slaidiņu, vai viņš arī būs ierakstā, jo šie visi mikro, makro elementi piedalās saistaudu veidošanas procesos. Un ja kāds no saistaudiem vai aminoskābēm jaun šim nepieciešamām vielām trūkst, tad attiecīgi šī sintēze ir nepilnvērtīgi iespējama. Un tieši kas lizīns un metīns, tās ir pamat aminoskābes, kas mums ir ārkārtīgi nepieciešamas mūsu ķermenim. Un es šeit gribētu minēt, noteikti ir arī Protivity Ultra, kur ir visas šīs 28 aminoskābes, jā, tad, lai atjaunotu visu ķermeni, tad šīs aminoskābes arī ir ārkārtīgi svarīgas. Nākamais slaidiņš. Jā. Nu, tad, protams, man ļoti, ļoti, ļoti gribējās šoreiz paskatīties arī no cita tāda skata punkta. Ja mēs nerūpējamies par mūsu locītavām saistaudiem, jo ļoti bieži jau sanāk ikdienā arī dzirdēt, ja ir īpaši tie sportisti vai
cilvēki, kam patīk paskriet, vai nu jau bērni, diemžēl, šajā kategorijā ietilps, ja, kad ir izmežģīti ceļi, sarautas saites, jo ir šie sporti aktīvie, kā slēpošanas, lekšanas, nu viss ir ļoti tāds šīs aktīvais dzīvesveids. Viss ir ļoti labi līdz traumām, ja, un šeit ir tāds ieskats, ko tad nozīmē, principā, tad ir arī iespējams injicēt šo materiālu kā hialuronskābi, ja, šis PRP, faktiski tas ir, kad paņem jūsu asinis, atdala šo augšanas faktoru un attiecīgi ievad iekšā jūsu locītavās vai arī ļoti bieži ievad iekšā arī jūsu locītavās manuāli, ja, tad vienā locītavā arī hialuronskābi plus hondroitīta sulfāts. Nu, un tad te es arī izvilku cenas, jā, viena locītava 150 eiro, tas ir tāds aptuvens, cena amplitūda ir dažāda, bet principā ir jāmin, ka tad šīs injekcijas ir jāatkārto vismaz divas, trīs reizes, jā, šeit ir vienai reizī. Divas locītavas, jā, vienlaicīgi 240 eiro un tā tālāk. Un plus, protams, speciālista konsultācija, jā, kas arī tāds interesanti. Un tad šis process notiek lokāli tikai vienā locītavā. Nākamais slaidiņš. Nu, jā, nu, man arī gribējās paskatīties, nu, ja jau mēs pavisam, jo es ļoti bieži arī dzirdu, kad tad vienkārši mēs stāvam rindā un mainam šīs locītavas. Viss jau būtu labi līdz tam brīdim, kad mums ir jāsaprot, ka ne vienmēr visiem pieņem šīs mainītās locītavas, un tas ir tomēr ļoti tāda dziļa iejaukšanās mūsu organismā, ja, un tad arī smuki ir tās cenas, ja, gūšas locītava, tur niekad 2000 eiro, ja, tur ceļa locītavas, nu, tas materiāls tāds, lai mēs aizdomātos jau tagad, ko tad mēs daram ar savu ķermeni, jā, un tad kā mēs pret viņu izturamies, un, ne, nu, visu jau var nomainīt, kā sacīt, jāsaka, par jūsu naudu, jebkuras iegribas, bet tomēr es aicinātu sākt domāt jau tagad par to. Nākamais slaidiņš. Jā. Šeit mēs pārējām pie tādas tēmas, ko man arī es arī vēlējos nedaudz iztirzāt. Tieši es tā kā paņēmu no daktera, ja, Jāņa Ģīļa tādus izteicienus, jo arī, ja mēs runājam par injekcijām, tās ir šīs skaistuma injekcijas lokālās, kas ir, protams, katrs izvēlās, kā nu, viņš vēlas to darīt, un vēlas vai nevēlas, bet mana praksa arī rāda, ka tomēr var arī atjaunot visus šos saist audus ar dabas vielām, jo vai nu arī, nu, ja jūs tomēr izvēlties iet šīs injekcijas veikt, tad tam jābūt ir ļoti augsts klases profesionālim, jo vienmēr tomēr pastāv šie riska faktori, jā, un tad bija ļoti interesanti arī, ko doktors Gils arī minēja, kad principā, ja ir neprofesionāli veikt šīs injekcijas vai materiāli tā izveide, jā, tad diemžēl ir dažādi arī inficētās rētas, jā, sejas, muskuļi, dažādi noslīdējumi, ko tā kā nevar paredzēt, un principā paralizēti, jā, dažādi muskuļi audi, kas nav bijuši tā kā paredzēti paralizēt, bet nu, tas notiek, tāpēc ar šo es aicinu ļoti, ļoti uzmanīgi un kā sacīt, jāsaka arī mediķis jau nevienmēr var arī pateikt, kā noreaģēs jūsu ķermenis, jā, tas nav, tas ir tāds arī ļoti liels riska faktors, kad nevienmēr šis speciālists tā kā ir pie vainas, bet ķermenis noreaģē dažādi. Nākamais slaidiņš. Jā, nu un te es arī vēlējos arī tādas ceniņas arī, tātad, jā, sākot no principā vienas
Nu, vai nu tā ir pieres daļa, jā, vai nu tās ir acu daļa. Tad viena šī zona, jā, no aptuvenās tās cenas ir no sākot no 200 eiro un uz augšu. Tas tāds arī, nu, ieskats. Tātad, jo mēs esam par ķermeņa tādu šo kopējo uzbūvi, bet, nu, jo ļoti bieži saka, ka tad atjaunoties ar dabas vielām ir dārgi, tāpēc man bija ļoti interesanti paskatīties un šo visu salīdzināt. Jā, nākamais slaidiņš. Nu jā, nu, un te es arī vēlējos tādu, kompjuterī izskatījās, telefonā nebija tik iespaidīgi, bet datorā ir iespaidīgāk. Un šeit, ko es arī minēju, ja, ko doktors Džīls arī stāstīja, ka mēs nevienmēr varam paredzēt, kā mūsu sejas vaibsti vai muskuļa audija noreaģēs. Nu, tad šeit ir arī tie pāris rezultāti, jo visbiežāk jau mēs tā kā runājam par šiem pozitīviem rezultātiem, kas arī ir, protams, ļoti labi un apsveicami, bet nu, ir arī šādi gadījumi, un viņi ir diezgan bieži sastopami, diemžēl. Nākamais slaidiņš. Jā, bet nē, šeit uz apakšu. Un šeit es došu vārdu. Tā bija tāda maza teorētiskā sadaļa, bet tomēr es došu tālāk vārdu Anitai Ozolai Ozoliņai, kas mums pastāstīs par kalogēnu tipiem. Jā, es mazliet papildināšu arī to, ko Velga teica. Tad mums vispār organismā ir 180 plus locītavas, un nu, diez vai mēs viņas visas nomainīsim, un cik tas izmaksās, un vai tad mēs nesam pēc tam vēl cilvēki. Tādēļ gribētu uzsvērt, cik ļoti svarīgi šajā procesā ir kalogēns. Jo kalogēns ir tas, kas nodrošina mūsu ķermeni, kurš mūs satur kopā un nodrošina arī elastību. Un, piemēram, dažkārt cilvēki nesaista to kopā, bet gan sāļu sastiepumi dažādi, gan mugurkaula diska trūces, tas ir sastāvdaļu vājuma pazīmes. Un, dažkārt mēs darām kalogēni, it kā sievietes dažkārt dzer kalogēnu, lai viņas būtu skaistākas, lai skaistāk ādu un mati, bet mūsu organisms ir izstrādāts tik unikāli, ka viņš vienmēr papildinās to, kas ir vistukšākais. Respektīvi, ja sieviete grib skaistu ādu, bet viņai ir pilnīgi tukšas locītavas, tad kalogēns vispirms viņš visus piepildīs locītavas un pēc tam aizies uz ādu. Tādēļ kādam tas rezultāts ir uzreiz un kādam tas rezultāts nu, ir pēc 3 mēnešiem. Bet tas ir tādēļ, lai nebūtu jānomaina šīs 180 vairāk locītavas. Štruns par ādu un par matiem. Galvenais, ka mēs varam kustēties. Un par cik kalogēns vēl jau minēja, viņš atrodas nu, tik daudz, kur asinsvadu sieniņās, skrimšļos, muguras diskos, locītavos, zobos, pat acis radzenē, nieru membrānā, ausu bungādiņā, tā tad arī, jā, cīkšlās. Un tā tālāk. Viņš visur tur atrodas. Vienīgais, kas ir atšķirīgs, ir tas, ka ir dažādi kalogēnu tipi un ir izdalīti līdz pat 28 tipiem. Un katrs tad ir vairāk par kaut ko atbildīgs un vairāk kādā orgānā. Un izrādās, ka kalogēns ir ļoti nepieciešams arī grūtniecēm, tādēļ, ka nu, tā ir olbaltumviela, jā, un viņš ir ārkārtīgi nepieciešams, lai savā puncītī var veidoties jauna miesa, jaunas asinis, un lai radītu tiešām fiziski radītu jaunu ķermeni. Un arī būs nepieciešams aktīviem cilvēkiem un sportistiem, jo viņiem liels patēriņš. Un tagad es pateiktu, jā, 28 tipu kalogēni, un sākšu ar pirmo, es noskaitīšu tikai dažus, jo savādāk mums būtu baigi garais saraksts, bet es pirmos trīs pateikšu, lai aptuveni mēs saprotam, kā viņi atšķirās. Un tātad pirmais tips ir tas, kas mūsu organismā ir pārstāvēts visvairāk. Viņš ir kā 90% no visā mums esošā kalogēna, kas mums ir organismā. Un tātad pirmais tips būs izturīgs pret iestiepumu.
Jā, un atrodas ādā, acīs, cipslās, saitēs, fascijās, orgānu kapsulās, radzenēs, skrimslī, kaulos, zobos. Ja? Tas ir pirmais. Tad ir otrais. Ir izturīgs pret saspiešanu. Acīs, cipslās, saitēs, skrimslī. Protams, šeit nav uzskaitīts viss, es tikai aptuveni jums minu. Trešais kolagēna tips atrodas ādās, skrimšļos, asinsvados, asinsvadas orgānos. Un, piemēram, piektais tips, ko es minēju par grūtniecēm, ka viņām ir svarīgs arī kolagēns. Piektais kolagēna tips ir placentu veido arī. Tad, ļoti svarīgi grūtniecītes, kas ir vai domā par bērniņiem. Ļoti svarīgs arī jums ir kolagēns, kā arī pēc dzemdībām, lai atkal viss orgāni nostātos savās vietās, lai viņi būtu saturīgi, lai vēdriņš saiet atkal tur visur, visur ļoti, ļoti noderēs papildus, ja uzņemam kalogēnu, ja gribam sevi izveidot atpakaļ skaistu, bez noslīdējumiem, bez nokarājušām ādām, tas ir ļoti noderīgi. Tā, ko es vēl gribēju pateikt. Liena droši vien stāstīs par peptīdiem un par mūsu kolagēnu, vai ne? To es nestāstīšu pareizi. Stāstīsi? Viņa nezina. Viņam nav izdomājusi. Gribēju pateikt par to, ka ir dažādi kolagēnu veidi. Un mēs jums šodien vairāk stāstīsim par vienu. Tas ir hidrolizēts. Ko tas nozīmē? Viņš ir sadalīts tādā peptīdu formā, sadalīts līdz peptīdiem. Kādēļ? Tādēļ, kad lielo kolagēnu molekulu mūsu zarnu traktā nespēja uzsūkt. Un kolagēnu samazina, visvairāk samazina stress, ja mums trūkst miega, ja mēs smēķējam, lietojam alkoholu, pārāk daudz uzturamies saulē, un ja mums ir nepietiekams uzturs, jo kā jau Velga minēja, jā, jūs atceraties, cik ir vajadzīgas aminoskābes, ja man šeit ir minēts, ka ir piecas svarīgākās, nesaukšu, kas gribēs man uzrakstīs, un piecas svarīgākās minerālvielas, no kurām svarīgākais cinks, un arī vitamīni piedalās, no kuriem svarīgākais C vitamīns, jo viņš to kolagēnu taisa noturīgu, ka viņš mums izveidojās un nesašķīst, bet nokļūst tur, ka viņam ir jānokļūst. Un tādēļ, ja mēs neēdam pilnvērtīgi, neapēdam visas šīs vielas, tad viņš arī mums pat dabīgi dažkārt nevar pat izveidoties. Tas, laikam, viss. Es došu vārdu Lienai. Paldies, Anatīte, labdien! Jā, es gribēju jums sniegt vizuālu ieskatu par Velgas un Anates skaisto stāstījumu atbalsta produktos saistaudiem. Jo rīt. Paldies! Lūdzu, pienākošā. Tātad pamatā visam ir tomēr pareiza kvalitatīva ūdens dzeršana. Es jau kādu laiku dzeru, man tas ir 0,5 glāze darbā uz galda, neatkarīgi katru dienu. Svarīgi ir ūdeni sagatavot pareizi un ieteicams būtu to tomēr ikdienā turēt slēgtā traukā, lai viņš nezaudētu savu kvalitāti. Bet ja mēs ceram viņu glāzē koncentrēti īsā laika periodā, tad tas ir ok. Nākošais lūdzu. MSM. MSM ir sērs, kas palīdz stiprināt skrimšļus un locītavas. Protams, viņš palīdz matiem nagiem un pabaro atjauno ķermeņa muskuļus vairāk pēc fiziskām slodzēm. Lūdzu, nākamo. Šeit nedaudz var
ieskatīties, no kā MSM produkts sastāv. Tātad tur ir C vitamīns, kas ir svarīgs tieši kolagēna sintēzē. Tad ir biotīns, kas veicina metabolismu, un metisulfonmentāns. Lūdzu, nākamo rītu. C vitamīns, kā jau vairāk kārt pieminētais, tas jau, man liekas, mums visiem no bērnības zināms, kad viņš mazās dzeltenās bumbiņas pakluso, man liekas, jebkurš bērns dzēra vai sūkāja kā konfektīts. Bet viņš ir lielisks antioksidants un nodara arī stresa samazināšanai. Atbalsta imunitāti, lai tā būtu spēcīgāka, un normalizē dzelzs uzsūkšanos mūsu organismā. Tālāk magnīs. Viņš pēkšņi tieši pa bērniem iedomājos, tieši kaulu un zobu emaļu struktūras sastāvdaļā, bet par mūsu tēmu runājot, viņš ietekmē muskuļu un skeleta audu veidošanos. Viņš manā ikdienā, manā ģimenes ikdienā nav iedomājuma, nav mūsu ikdiena iedomājuma bez šī produkta, jo mums ģimenē ir sportists viens, kurš ļoti uzreiz izjūt, ja nav magnīs pietiekamā daudzumā pie slodzes un pie muskuļu lielas noslodzes. Nākamo. Un tad lieliskais produkts, ko es ļoti mīlu. Pati pagājušā gada martā dabūju kājai traumu. Satraumēja ceļa menisku. Un pateicoties šim produktam un, protams, arī vingrošanai un fiziskām aktivitātēm, nevis vienkārši sēžot gultā, 3 mēnešu laikā tiku atpakaļ uz kājām. Nākošajā slaidā nedaudz vairāk ir parādīts, ka tieši viņš būtu ieteicams gan profilaktiski, gan saprast varbūt jau pirmās pazīmes, kad ir vērts sākt viņu lietot, kaut vai profilaktiski, lai nebūtu nepieciešams visas izmeklēšanas, vizītes pie speciālistiem un nedod Dievs vēl operācijas, jo, diemžēl, treņķī cilvēkiem tiešām ir ļoti daudz no uzskaitītajām problēmām šeit slaidā, kad nu jau ir pa vēlu, un tad, kad gribas braukt uz kalniem staigāt, tad saprot, ka diez vai varēs, bet manā pieredzē laicīgi zinot šo braucienu uz kalniem, 2-3 mēnešus padzerot beluronu, cilvēks bez problēmām nedēļu bija spējīgs izbaudīt atpūtu kalnos ar kājām. Juri, nākamo. Un tad, protams, mūsu fantastiskais kolagēns, par ko Anete jau ieskicēja. Tas ir svarīgākais, jā, ka tieši šis ir tas 3. tipa kolagēns no jūras zivju ādas kolagēna. Un manā ikdienā ir bijis tā, kad cilvēks saka, ka viņš ir dārgs. Bet es šim viedoklim nepiekrītu un esmu pierādījis vairākiem cilvēkiem tīri matemātiski, ka šī te viena deva un to, ko iegūst vienas dienas devā, tas ir pat lētāk nekā nopērkot cita tipa veida kolagēnu un lietojot to stipri ilgāk un pat, es teiktu, sarežģītākā veidā, jo ir nācies dzīvē arī dzert kolagēnu, kas ir pulver veidā,
Viņš ir drusmīgi negaršīgs. Tie, kas ir gājuši detoks programmas vai kolavadas un lietojuši pulveri, kas ir māla pulveris, ja nemaldos, vēl kāds, kā viņš tur saucās pareizi, ja? Tad tas vēl ir garšīgs, teikšu tā. Jā, ir man dzīvē gadījies tā. Tā kā arī šo esmu lietojis vairāk kārt un kopumā vēl liekot klāt Beluronu tandēmā ar kolagēnu. Varbūt arī tāpēc man tas rezultāts bija tik pozitīvs manam celim un veiksmīgi ātrs. Lūdzu, nākamu. Un tagad es laikam dodu vārdu Velguci Kārlim. Jā, es Jā. šeit ir. Paldies. Droši vien rīt var atstāt šo prezentāciju. Jā, es arī tūlīt aicināšu Kārli padalīties, bet mēs jau esam vizuāliķi. Jā. Tad šeit arī ir šis vizuālais materiāls pēc kolagēna lietošanas tieši. Jā, tie arī ir. Vienmēr prasa reālus cilvēkus. Tad šeit ir reāli cilvēki gan uz fotogrāfiem, kā arī būs mums šī rezultātu sadaļa. Man ļoti patīk šī rezultātu sadaļa, kur arī katrs pats pastāstīs, kā viņam tā kā gāja. Jā. Tā kā šeit ir tas, ko mēs arī minējām, ka jebkurā vecumā, jebkurā brīdī dodot organismam pareizās uzturvielas un kombinācijas. Viss atjaunojās, gan iekšējie orgāni, kas ir tik ārkārtīgi svarīgi, gan arī šī āda, jo mēs jau vienmēr sakam, ka nav stāsts par to, kā nodzīvot, bet mēs gribam kvalitatīvu ar kustību un prieci, ka mums nav jādomā, ka kaut kas sāp, tāpēc mums daudz prasa, kāpēc mēs laikam esam tik priecīgi, jo mums nekas nesāp, mums ir labi, mēs esam priecīgi, mums viss ir kārtībā. Ir un vēl nākamais slaids pirms Kārļa. Runāšanas arī, jā, arī tātad pēc grūtniecības, jā, arī, kā es minēju, tātad saistaudu bojājumu arī ir šī kuprozā āda vai asinsvadi, tad attiecīgi šeit var arī redzēt, kad atjaunojās arī visa šī kuprozā āda. Un ja ir dažādas strutaini izsitumi, tad kolagēnam arī ir ļoti specifiska aminoskābe sastāvā, kas ir no savvaļas jūras zivtiņām, tāpēc tas ir tik ļoti svarīgi, un šīs zivs nav audzētas audzētavā, bet tieši savvaļā. Šī aminoskābe palīdz iznīcināt arī streptokokus, dažādus kokus, tāpēc meitenei pa vidu ir ļoti skaista arī sejas āda. Tīra ir arī personīgā pieredze, un, protams, arī, kā arī Anita minēja, pēc grūtniecības, ja, kad ir mums šī vēdera āda sievietēm, šo elastitāti ir zudusi, tad to visu mēs arī varam atjaunot. Nu, lūdzu, Kārli, dodu vārdu tev. Es zinu, ka tev ir fantastiska pieredze. Pastāsti, kāda tā ir. Čau, čau visiem. Jā, mani sauc Kārlis. Laipni lūgtu 61 plus klubiņā. Es esmu jau to robežu pārkāpis. Bet viss ir kārtībā. Jā, šodien vēl runāja par matiem. Viņa teica, nu kaut kur viens no tiem pazīmēm, ka mums trūkst saistāvdaļu, ir matu izkrišana. Un tad es atceros, jā, laikam pirmo reizi palikumu tenī pakausies, pamanīju kaut kādos 38 gados. Ja mēs rēķinām, kad ir jāsāk domāt par produktiem, 5 gadi mums ir vajadzīgi, lai organisms beidzot saprast, ka viņiem trūkst, tad tas ir 3 un 4 gadi. Es biju domājis, ka no 40 jāsāk lietot produktu vai jādomā par savu veselību, bet tagad statistika parāda, ka jau kaut kādi 35 gadi. Mūsdienās noteikti nedaudz ātrāk, jo es redzu, ka maniem bērniem jau sāk matis, sāk atkāpties. Tā kā, okay, tas būtu par to. Jā, tad 38 gados pamanīju, ka man tur sāk parādīties plikumiņš un pēc tam 40 gados parādījās nākošā problēma, tas ir ceļu sāpes. Nu, protams, kā normāls vīrietis, gan jau pāries, vīrieši neraud, pasāpēs, pasāpēs un pāries, tā apmēram bija. Tā es novilku līdz 55 gadi. 55 gados iestājās diezgan tāds sāpīgs moments, tad ar auto vairāk kā 40 minūtes pabraukt nevarēju. Lidojot lidmašīnā, ik pa kaut kādām 50 minūtēm stundai vajadzēja kaut kur mīcīties, celties kājās, tur stumt blakus cilvēks, ja man vajadzēja pakustēties, nevarēja nosēdēt, vai arī daudzīja kājiņas rociņām mēģināja kaut ko pamasēt.
Un, protams, auto braucot, pat mainīja ieradumus, jo normāli kā cilvēks kādā mašīnā vairs nevarēja sākt kā pensijas kāpnes pirms iestūmu pakaļ un pēc tam kājas iekšā. Un tas tā normāli, nu, vīrietim tas tā it kā nepienākas, bet nu, gadās arī tā. Nu jā, un tad, kad tas viss jau bija tik tālu nonācis, tad, protams, sāka meklēt beidzot kaut kādu medicīnisko palīdzību. Kā saka, uz pilnu klapi visādi MRT gāja, rentgeni gāja, bija gan fizioprocedūras, gan visādas man pat pie, šitā te pie podologa gāja, tur stāja mērī un tā tālāk. Nu, gal galā rezultāti tur nebija, beigās dabūja pat vienu poti, to, ko tur vēl minēja vienā celī. Nu, protams, kaut kādā apmēram 5 mēnešus plus mīnus bija ok, otrs cels tāpat sāpēja mazāk. Un rezultāti jau no tā nebija. Nu, tā kā arī teica, ja tu gribi kaut ko normāli darīt, tad tās pocis nepārtraukti ir jāatkārto. Un tā, nu, protams, arī visi speciālisti, jo tas bija tāds labs laiks, tur diezgan daudz tika pastaigāts un darīts, bet, nu, kā saka, rezultāti tuvu nulē. Nu jā, un tad manā dzīvē atnāca korāļi. Protams, pa ceļiem tajā brīdī es vēl nedomāju, bet bija cits vesels kaudzes ar citām problēmām. Nu, kā jau tur 50, pēc 50 gadiem salasās vīrietim, kas neko par sevi nav darījis, par savu veselību. Izgāju veselības koncepciju, pazaudēju, varētu teikt, šķīros no daudzām problēmām, pazaudēju viņas, jā, nācās atvadīties. Par Biluronu, tas tā ir cita tēma, jā, tas šeit. Par Biluronu diezgan ilgi domāju, arī likās dārgs produkts, bet, nu, pat cik mans konsultants teica, nu, tu esi tagad iztīrījies, sadzēries ūdeni, tu esi gatavs jaunai dzīvei, nu, tad ragā to Biluronu iekšā. Nu, jā, bišķiņ pārsteidz tas rezultāts. Tad apmēram kaut kur 2., 3. nedēļā es braucu ar mašīnu un pēkšņi saprotu, ka es varu vairāk kā 40 minūtes nobraukt, kājas nesāp, vairs nav jākāpj ārā, nav jāsteigā. Tas bija pirmais. Nu, tur vēl bija tādas niansītes, un tad apmēram pēc 5 mēnešiem man bija pārlidojums uz Vietnamu. Tur ir 11 stundas lidmašīnā jāsēž. Nu, neko. Un tad es sapratu, jā, ka es varu nosēdēt tās stundas un man vairāk nav tādas problēmas kājām. Tad es sapratu beidzot, ka Bilurons ir nostrādājis. Nu, šodien es Biluronu praktiski lietoju divreiz gadā, kaifoju no viņa, pa vidu izmantoju arī visas kolagēna atlaides, tad arī kolagēnu es lietoju. Rezultāts, nu, piemēram, šorīt kardio treniņš pa mēģi 6,25 km 53 minūtes. Jā. Daudz vai maz, pie 60 plus kaifojiet. Jā. Joprojām turpinu augšā pa trepēm skriet pa trim pakāpieniem, jo pēc veselības koncepcijas es sapratu, ka parādījās enerģija un, nu, normālā mājā, nu, cilvēki pa diviem pakāpieniem kāp, nu, tādus jau trenē. Es pa trim skrienu augšā, man tas sagādā kaifu. Nu jā, un protams, sāpes nav, pie dakteriem nestaigāju. Bija kaut kāds dažas gadus, bija tāds izņēmuma gadījums. Es domāju, ka tas būs viens labs rezultāts, par to es vēl pagaidām nestāstīšu, pagaidīšu vēl kādu gadu. Bet tas būs šokējošs rezultāts, jo to saskarās apmēram, nu, kaut kādā, kā man teica, vismaz 30% vīriešu. Un lielākā daļa no viņiem aiziet uz operāciju, kaut gan bez tā viss var iztikt, izrādās. Tā kā laipni lūdzam, jā, veselību klubiņā, domājiet par veselību laicīgi. Un jā, es teiksim, tas mans viedoklis, ko es arī tālāk saku, no veselība nav dāvana. Pēc 35 gadiem jums vienkārši jāsāk apzināti par viņu rūpēties, investēt gan laiku, gan naudu. Jā. Vingrojiet, dariet, izmantojiet dažādas citas aktivitātes un būsiet spēcīgi, veseli. Un mūsu mērķis ir 120, 140 gadu nodzīvot pilnvērtīgu dzīvi. Jā. Lai varētu vēl pasauli pabraukāt. Iedomājieties, cik daudz pasaulē valsts, ja gadā izbrauks divas valsts, cik gadi ir vajadzīgi? Daudz. Labi, paldies. Lai jums jauka diena visiem. O, Kārlī, paldies! Tu vienkārši spēji iedvesmot perfekti. Es domāju, ka man iepirkuma groziņā tūlīt arī būs atlaižu kolagēns, jā, bilerons, visam ir jābūt. Par trīs pakāpieniem, super, Bet paldies! es vēl varu pateikt to, ko jūs visi minējāt. Tas manā ikdienā ir. Tas ir koralmagnīzijum, MSMs manā ikdienā. Nu, piedodiet, nu, tenī vecumā H500 jūs neminējāt, bet es kaifoju no viņa. Nu, protams, Bilurons, jo šobrīd taču ir atlaidis. Bilurons, kolagēns. Bilurons man būs nākošais mēnesis, jā, aprīlī, pēc kolagēna. Viss, paldies, netraucēšu jums vairāk. Super, paldies. Aha, Liena arī rāda kolagēnu, jā, kad visi dzer tieši tā. Paldies, jā, jo ja mēs vēlamies šo rezultātu tiešām sasniegt, tad ir šīs papildus lietiņas, kas arī ir pēc bioķīmiskajiem procesiem, viņi ir nepieciešams, jo šie bioķīmiskie procesi, viņi ir tādi, kādi viņi ir, jā, un ja mēs organismam dodam, tad viņš ir pateicīgs un attiecīgi novada, kur to visu vajag.
Tā, šobrīd es tad došu vārdu Zanei par rezultātiem. Jā, Zanīt, pastāstu arī. Čau, man jā. Jā, Zanei, veiksmīgi, jā. Labdien, Zanvēsmiņ. Man ir vairāk stāstu, vairāk pieredzes. Ja ir šī tēma bijusi aizstāvta, es vairāk tad arī pastāstīšu par to. Man ir viens dēls, profesionāls hokejists, profesionāls, slodze ļoti liela, viss. Un viņam ir tā bilūzumi, un viņš ļoti mīl biloronu. Es kā sev nopērku biloronu, tā nu, vismaz bija pusi man ir jādalās ar viņu, jo viņam pēkšņi kaut kas notiek. Tas sākās nu, jau kaut kādus pāris gadus atpakaļ. Viņš pirmoreiz salauza locītavu, es biju nopirkuši tieši biloronu. Protams, kādēļ viņam, un viņam sazīja vienkārši fenomenālā ātrumā. Treniņus, man liekas, viņš negāja 2 nedēļas tikai ar plaukstu lūzumu, ka tur jau Rīgā, tas notika Rīgā spēles laikā, viņš aizvedā uz to bērnu traumatisko punktu, jebkuru, un tad tur lika iet pie šiem teiksim, nu, tiem traumatologiem, vai tu pareizi viss sadzīst. Viņš aizgāja pie traumatologa, ģips noņēma pēc nepil, nu, nebija pilns 2 nedēļas, noņēma ģips no traumas. Nu, ko tu te dari? Tad taču tur viss jau ir sadzīst. Tas ir pirmais Bilerona stāsts. Tālāk man vienkārši bija tāda mana mazā meita Dejo, un viņa arī salauza roku pēc savā dzimšanas dienā. Un viņai šausmīgi patīk karāties un šūpāties. Un arī bija, tad man nebija bilirāts, bet man bija kalogēns. Nu, es domāju, nu, man nekā cita nav. Nu, tur, protams, arī H-500 MSM mēs dērām, bet arī kalogēns devu. Un tieši tas pats stāsts. Mēs aizējām pēc 3 nedēļām, ne, 2 nedēļām pie traumatologa. Viņai jau ģips ir gandrīz nokritis. Es parādu video, kur viņa karājās un šūpājās ar rokām. Tāpēc būtības būtu tā kā jāliek jauns ģips un jānēsā vēl 2 nedēļas. Un traumatologs saka, nav jēgas. Tur jau viss ir sadzīs un nesāp un nav ne tūsks, nekas. Līdz ar to vienkārši fenomenāli. Tad es gribēju pateikt arī pagājušā gada nogalē man dēls satraumēja ļoti smagi dzeli. Viņš nebija tā kā lauzis, bet nu, tur iesprādzis un bija diezgan smagi. Plus viņš atkopās pēc ceļa, salauza kājas īkšķi un vienkārši atsākot šos treniņus, viņam ļoti sāpēja ceļa. Ko tad mamma kalpo par biloronu? Nopirkt biloronu un nedēļas laikā viss ceļš pārgāja, nebija ne mazākās sāpes, pilnā jaudā spēlē. Un es teiktu, tāpēc 2 mēnešus viņš negāja uz šiem treniņiem, jo tā viena trauma beidzās, sākās otra trauma. Tad man liekas, bija 2 mēneši, kad tur negāja, jo treneris lika ļoti nu, kārtīgi atkopties, lai nav pēc tam ilgāk šī atkopšanās, un viņš netiek uz šiem treniņiem. Tad viņš komandā atgriezās ar it kā vajadzētu būt, ka fiziski ir grūtāk. Vienīgais, ko viņš darīja, viņš gāja arī uz vingrošanā, kas teiks, fiziskās, fizioloģiskās, lai arī iztaisnotu to ķermeni. Tur gan viņš ielika ļoti lielu savu ieguldījumu. Un tad šīs bilirons un kalogēns, jā, visu reizē mēs iedavām, viņš vienkārši tādu uzrāvienu dabūja. Viņš tika atkal visās komandās, pirmajos sastāvos, pirmajās maiņās. Viņš spēlē, man liekas, 3 komandās, cik es zinu. Iespējams, ka vairāk. Jā, viņš braukā uz Somiju, tad ir jauniešu līga, plus vēl savu vecumu grupā. Un tā, bet es gribēju arī padalīties, kas ir ne par locītavām, bet tieši par biloronu. Kaut gan es zinu, ka man mamma dzēra biloronu un kalogēnu vienlaicīgi, kurš no tiem nostrādāja, bet es domāju, ka tas bija bilorons. Bija viņai arī, viņa sāka
arī 60 plus. Viņa aktīvi nodarbojās ar crossfitu, un viņa izdomāja, ka viņa grib iet pludmales tenis vēl spēlēt. Un tur bija ļoti liela slodze tieši ceļiem. Un es viņai saku, nu dzēr biluronu. Man liekas, ka viņa kolagēnu arī dzēra. Es nevaru pateikt, vai tas bija vienlaicīgi. Man liekas, es pirms kolagēnu, pēc tam biluronu, vai otrādi es pirms biluronu, pēc tam kolagēnu. Bet šoreiz tas ne par locītē, vai viņai no stresa. Te ir dažādi tie dzīves apstākļi, mums viņai sirds pārsitieni, un tas jau ilgstoši jau gadiem, diezgan ilgi, viņa arī ikdienā lieto grifoni, viss, bet nav šie sirds pārsitieni, ir tā kā, un arī miegs, nu, neizguļās, pa naktī miegs ir ļoti traucēts. Tad dzerot kalogēnu, viņai šis miegs nostājās pilnīgā norma, viņa tiec, es beidzot izgulējos. Tas bija tieši tas kalogēns, bet, teiksim, tā sirds aritmija viņai bija diezgan spēcīga. Izdzerot biluronu, pārgāja šī sirds aritmija. Viņa man saka, man tie ceļi vēl sāp, bet man nav vairs sirds aritmija. Viņa saka, man vispār nav nevienas kūlenes sirdī, neviena šis puls normalizējās. Un tas ir tas, ar ko es gribēju padalīties, kad viņa arī sirdī ir saistaudi, un arī, un to es atceros, kad es vēl gāju, un es arī savam, es nezinu, atsauksmi, bet manam vectēvam ir šie vārstuļi bija nodūši, viņam bija jātais operācija. Viņš jau pateica, ka ir, viņam ir 90 plus, viņam pateica, ka ir gads jāatkopjas, viņš tas man vēl laika atkoties, man ir biznesa jātais. Es viņam arī iedevu, viņš izdzēra biluronu, vēl iet šobrīd taisa biznesa, man liekas, 93 plus 94 gadi. Tā kā tas ir tas, ar ko es gribēju padalīties. Paldies! Paldies, Danita, stāst, nu tāds tirpiņas vienkārši, super, jā, paldies tev liels par šo stāstījumu. Es arī palūkšu Anetei Ozoliņai arī pastāstīt rezultātus, un pēc tam vēl Kārlis mums pastāstīs par savu tētu vienkārši superīgākajiem rezultātiem. Anetīt, lūdzu. Jā, tātad pirmkārt es nopirku savu otru paciņu. Turpināšu iesākt to taciņu, jo es viņu izdzēru novembris, decembris. Un pēc trīs mēnešiem es aizēju pie, nu, es kāds mēnesē pie frizieru, bet pēc trīs mēnešiem mēs pamanām, ka te ir, ka te priekšā man ir pilnīgi tik biezi izauguši mati, tā kā čolka man būtu nogriezta. Bet viņi visi šitie te frizierīt man prasa, nu kāpēc, un nu kā, nu brīnamies, un tā padomā, pēc tam es saprotu, ej, bet es taču kolagēnu izdzēru, un tas tāds fantastisks, nu baigi, nu ļoti patīkams sievietai, lai arī man ar matiem nav problēmas, bet ir nevajag forši. Tas ir mans rezultāts, un es tagad taisīšu pēc kolavadas, taisīšu otru, kursu, un tad redzēsim, ka es gaidu uz locītavām lielāku ietekmi. Redzēsim, cik man kurs būs vajadzīgi, cik man locītavs ir tukšs, un kad viņas pateiks, ka viņām pietiek, tad, bet noteikti būs tāds brīdis. Tad man bija, man ir arī mana tēta rezultāts, viņam bija, viņš bija palicis pēdējā laikā šausmīgi stīvs tieši krustu rajonā, ka viņš staigāja, nu, ziniet, veci cilvēki nestaigā šitā, vai ne, viņi cits staigā šitā. Un es skatos, tēt, es domāju, ārprāts, un bet tad viņš sākā attīrīšanās, tad viņš izgāja kolavādu, un tad viņš atliecās aptuveni pa pusi, un tad viņš izgāja mēnesi kalogēnu, un tad viņš atliecās pilnīgi taisnas, un iet kā, nu, kā normāli, kā, jā, nu, kā 40 gadīgs, 30 gadīgs, nu kā normāls cilvēks, viņš iet bez tās saliektās muguras un ka nevar atliekties. Tad man mammai bija problēmas te ar plecu locītām, ka viņai ļoti sāpēja, viņa mēģināja dažādus veidus. Tad viņa arī špricēja tās pretsāpu tabletes un pēdējā reizē tā pretsāpu tablete nenostrādāja. Un tas bija tāds, laikam tāds pagrieziena punkts, kas varbūt nav īsti tas, kas vajadzīgs.
Tad mēs pielikām tur bosvēliju un zaferānu, un viņa gāja uz vingrošanām un tā. Un tad bija tas moments, kad viņa nevar, zini, tas ir redzējuši, veci cilvēki nevar blūzīti, teiksim, uzvilkt. Nu, nevar tos rokas aiz muguras aizlikt un nevar uzvilkt. Un viņa izdzer kalogēnu, es viņa dzimšanas dienā uzdāvinājām. Viņa pēc tam saka, ej, klausies, tas tagad blūzi var uzvilkt. Es saku, super! Nostrādāju ļoti, ļoti uz elastīgumu, jā, un arī kā pretsāpju nostrādāju. Un tad ir man vēl klients rezultāts ar ceļa menisku, kad cilvēkam bija grūti uzkāpt trepēm, jo sāpēja un nevarēja pietupties. Un tad, par cik bija arī ar diskiem, muguras diskiem problēmas, tad mēs pielikām gan biloronu viņa dzēra vienlaicīgi ar kalogēnu. Nu, rezultāts bija ļoti labs tiešām, kad cilvēks sajūta, ka viņam vairs nav sāpju, un tas nav aprakstāms, tas ir vienreizēji. Tā kā paldies, tas nav manas puses. Fantastiski, paldies. Kārli, lūkšu vēl tev padalīties. Jā, mēs esam veselības pusstundā pārtērējuši laiku, bet man liekas, ka šie rezultāti, viņi vienkārši par viņiem ir jārunā skaļi, un tas mūsu uzdevums tomēr ir arī tā kā palīdzēt. Evitiņ, kaut ko gribēji teikt? Es arī gribēju padalīties. Jā, es tad iedošu Kārli un tad Evitiņ. Aiziet, Kārli, jā. Nedodiet man vārdu, bilerons ir mans pīļākais, un es par viņu ļoti daudz varu runāt. Bet labi, par tēvu arī interesanti, tā tēvam 92 gadi bija, un tas jau kādu laiku atpakaļ, lai vieglas viņam smilts. Un tas, tā ideja bija tāda, ka viņš dzīvoja pa dzīvokli, un pienāca tāds brīdis, ka viņš nevarēja reāli no istabas vai aiziet līdz virtuvē, šausmīgi sāpēja kājas, viņš tur visu tur Voltaren tos ziedes smērēja, dolmenu dzēra, nu, nežēlīgi daudz tos preparātus, un tā zieda viņam tā lielā tūbiņa kaut kur laikam nedēļas pusotras laikā gāja, nu, smērēja mežonīgi. Un arī, nu, tā, nu, protams, nekādas koreļas viņš nebija lietojis, tas ir viņam tur galīgi garām, neko viņš negrib, un pat ūdeni viņš man nedzēra, nu, bet arī parunājus ar konsultātu, nu, labi, nolēmām riskēt. Nu, ņemot vērā, ka bilerons ļoti piesaist ūdeni, protams, viņam to ūdeni bija ļoti grūti dabūt iekšā. Minimāli mēs dabūjām, pārējām mēs risinājām citiem līdzekļiem. Nu, bet, okay, to bileronu viņš tā arī izdzēra, bet vienmēr atcerieties veciem cilvēkiem, dodat bileronu noteikti par ūdeni pieminēt. Un tad bija tāds interesants moments. Nu, viņš jau sāk tur pa dzīvokli staigāt, jā, labāk viņam palika. Un tad pēc kaut kāda bija pagājis. Laikam mēnesis apmēram bija pagājis pēc tā bilerona, viņš saka, klausies, Kārli, nu, tur mums vajadzēja braukt taču uz pilsētu pēc tā un tā. Es saku, nu, es esmu gatavs. Es saku, tu pa trepēm, ka esi gatavs pats skatlējā. Un tad bija tādī pirmajā vakarā, nu, labi, pamēģināsim, vai tu varēsi par to, nu, vismaz pusstāviņu nokāpt, jau lējuši projekts. Un tā kā normāli arī mājās pa pusstāviem var kāpt. Saku, nu, vai nokāp pusstāvu, dažas pakāpienas pastīsimies, var tikt augšā lejā, lai man, ko man to darīt. Cilvēt, viņš sāk kāpt, viņš nokāp pusstāvu, nokāp stāvu, nokāp tālāk, es saku, pagā, man tev vajadzēs atpakaļ dabūt. Es saku, ne, viss ir kārtībā, viņš uzkāp tenī vakar atpakaļ, nākošā dienā viņš nokāp lejā no piektā stāva, nevajadzēja mums nekādas palīgrīdzekļas, un pēc tam vakar atgriezās atpakaļ. Ideja bija tāda vairāk, kā, nu, cik viņš nodzīvoja pēc tam pusotra grada, viņš nesūdzējās par to, ka viņam sāpēt kājas vai vēl kaut kas. Tas viss praktiski ar vienu bileronu devu vecam cilvēkam, arī par to, kas īpaši nedzēra ūdeni, viņam palīdzēja. Bez kāda laika viņš man saka, nu, tu zini, es nezinu, no kā man palika labāk vai no tā brūkliņa ievārījuma. Jo tāpēc, kad televīzijā kāds dakteris bija teicis, nu, ēdiet brūkliņa ievārījumu, mums tur mazāk sāpes būs, un tā, vai nu no tā ievārījuma man palika labāk, vai no tā bilu, nu, vai to, ko man Dievs saka, nu, noteikti no tā brūkliņa ievārījuma, tu taču viņu kārtīgi lietoji. Nu, jā, nevajag vecu cilvēku tur izmainīt viņam, to galvenais, ka rezultāts ir, un viņš ir apmierināts ar to, tā kā arī 90 pāri gadiem dodiet veciem cilvēkiem, ir sevišķi ir tāds sāpes, vismaz akūtos gadījumos, noteikti bilerons palīdzēs. Paldies visiem, kas klausījās. Super, paldies. Tiešām paldies par šo lielisko rezultātu. Evita, bija man lūdzu, Evita. Es gribēju pateikt vienkārši to, ka man jau 6. gadu nesāp celis.
Tā kā produkts strādā, un man ļoti patīk tas, ka Bilerons strādā ilgtermiņā, ka tas nav tikai nu, tajā brīdī, kad tu viņu lieto, ja kā daudz domā, nu, kamēr dzeršu, tikmēr man būs, ja pēc tam man atkal sāpēs, bet godīgi teikšu, pirmos gadus es dzēru tikai vienu Bilerona kursu gadā. Man nesāpēja celis, tagad es cenšos divreiz gadā dzert, jo nu, tomēr vecums tuvojās, gribas arī, lai āda būtu mirdzošāka, skaistāka, jo arī to Bilerons iedod to mitrināšanu mūsu ādai. Un tad vēl man pēdējais rezultāts, vienkārši kolēģīt nevarēja pievienoties Zoom, jo strādā, bet ir tieši par dzemdes noslīdējumu. 19. Gadā, dodoties pie ginekologa, tad tika konstatēts šis dzemdes noslīdējums, un tad arī cilvēks tur, protams, gāja visu attīrīšanos, ja pēc koncepcijas, un ir lietots gan bilerons, gan kolagēns arī tā diezgan uzcītīgi pēc katras tādas lielas attīrīšanās, un tagad aizējot uz pārbaudi, jā, tika apstiprināts, kad nav vairs šis dzemdes noslīdējums, tā kā cilvēkam jau ir, nu, virs 50, nav arī vairs jauna meitene, jā, tāpēc man tas liekas diezgan tiešām iespaidīgi, kā mēs varam atjaunoties, un tiešām, ka šie rezultāti ir tik, nu, teiksim, brīnišķīgi, tā kā jā, un šobrīd es pati veicu tādu eksperimentu, kur, nu tātad, ja gribās šos te abus brīnišķīgos produktus tā kā savienot kopā, sinerģijā, tad Bilerona mēs lietojam no rītiem un kolagēnu vakaros, un tad mēs iegūstam dubulto efektu, kā saka, tad mēs, nu tātad, nu vairāk es runāju par to ārišķīgo, varbūt skaistam, tagad gribās uzmirdzēt tajā pavasarī, ja, tad vienkārši hialurons kābi, kas ir bilerons, iedod mums šo te mitrināšanu, jo hialurons kābi tātad piesaistā organismā ūdeni, nu, gan mūsu locītavās, gan mūsu ādai, jā, lai mums būtu šita mitrināšana, un savukārt kolagēns nostiprina to karkasiņu, jā, lai būtu šis te karkas, lai būtu uzpildīts tas matricītis, elastīgs, un tad nu redzēsim, kā man veiksies. Es ceru, ka varēšu padalīties pēc kādu laika arī ar rezultātiem. Tā kā paldies visiem, jā, kas šodien piedalījās un dalījās. Man liekas, tas ir ļoti vērtīgi. Jā, es gribēju vēl kādu vārdiņu, varbūt tiem, kas mums klausīsies pirmo reizi un nav īsti tā sapratni, kas tad ir, nu, vai tad viņi īsti atšķirās, ka tas kolagēns un bilerona vai nē, tad tā pavisam vienkāršoti izstāstot ir tā, ka ja jūs zinat riepā vai ja jūs zinat, kā mājas būvē, tad ar cementu, ja vispirms ieliek šo te karkasu, ja metālu sametina to karkasu, un tas ir kolagēns. Un tad lej betonu iekšā, ja, un tas ir bilerons. Un tieši tāpat arī mūsu ādā saistaudos un visur. Brīnišķīgi. Paldies visiem. Es tādu mazo pēdējo rezultātu no savas puses. Es esmu trīs bērnu mamma, un visas sievietes vienkārši pa dzemdes noslīdējumu, kad runāja. Un, protams, bērni iet, lec, skrien un darbojās, un mamām jāskrien ir līdzi, un tad kādā no batuta lēkāšanas reizēm es sapratu, kad man ir, nu, urīna nesaturēšana, jā, un es sapratu pēc tam, kad ļoti daudzām sievietēm pēc bērniem ir šāda problēma, un tad es arī pielietoju šos jau minētos mūsu fantastiskos produktus. Un, ko es varu teikt, es varu pilnvērtīgi atkal lēkāt, taisīt salto un pa batutu, un man nav jāsatraucās, ka sanāks kāda šmucīte, tā kā arī tur viss tiešām ļoti labi nostrādā, ja kādam arī noder šāda informācija, es ļoti priecāšos. Tā kā es saku milzīgu paldies! Visiem, kas padalījās ar šiem fantastiskajiem rezultātiem, centāmies nodot informāciju, lai roda šī izpratne par saisti audiem, kas tie ir, un lai jūs jau preventīvi sākat par sevi rūpēties,
Lai nav tā, kad kā Kārlim, jā, ar dibenu pa priekšu mašīnā jādomā, kā nokļūt no punkta A līdz punktam B, bet lai vienkārši var ielekt pa šiem trijiem pakāpieniem, uzšķilt to Ferrari un vienkārši laist kosmosā. Tā kā, paldies! Jums visiem tiešām par šo visu informāciju par rezultātiem un ceru, ka tiešām arī iedvesmojām visus pārējos, ka viss ir iespējams jebkurā vecumā, jo šeit vecuma grupas bija dažādas, jā. Kā es vienmēr smejos, nu kamēr mēs varam ieelpot un izelpot, ziniet, ka viss ir labojams. Tad vērsieties pie saviem fantastiskajiem konsultantiem, kuri jums palīdzēs sakombinēt tieši priekš jums nepieciešamos produktus un lai sasniegtu fantastiski labu rezultātu. Tā kā saku jums visiem milzīgu paldies, atā, līdz nākamajai reizītei!